Sveiki visiem! Pirms mēs lecam uz interviju, neliela informācija. Ir daudz cilvēku, kur noskatās mūsu raidījumus, bet viņi vēl joprojām nav piesakojuši. Ja tu esi tas cilvēks, tad piesako tagad mūsu kanālam. Tas ir atbalsts mums, un vēl tu vari mūs atbalstīt ziedojot, jo tādā veidā mēs varam turpināt šo raidījumu. Un es esmu ļoti pateicīgs tiem cilvēkiem, kuri jau ir ziedojuši mums. Paldies jums par uzmanību un lecam uz interviju. Varbūt tu man zini kā reperu MC Bārdu, varbūt zini no kādiem citiem raidījumiem, bet ja tu man nezini, tad es esmu Raimonds Blisiņš un šis ir raidījums Klātbūtne. Raidījums, kurā mēs runājam ar cilvēkiem, kuri iet savu garīgo ceļu. Un šodien mēs esam ciemos vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā pie jaunā evaņģēliska luteriskās baznīcas arhibīskapa Rinalda Granta. Sveiks! Sveiki! Mūsu raidījums iznāk, mēs viņu filmējam pirms tu vēl esi iecelts amatā. Tu varbūt mani palabo, kā tas tur viss notiek, bet kad viņš iznāk, tad tu jau esi arhibīskaps. Iecelts jau amatā. Varbūt tu vari pastāstīt, kāds tagad dotajā brīdī ir tas status? Tagad tas apzīmējums ir arhibīskaps electus, kas nozīmē, kad ievēlēts, bet vēl ne amatā iecelts vai amatā stājies. Tad ievēlēts, un tad 30. augusts ir tas brīdis, kad es uzsāku savu amatu pienākumus pildīt. Un ko tas, protams, varētu visu raidījumu noteikti runāt par to, kas ietver, ko nozīmē būt arhibīskapam, bet īsumā, ko tas nozīmē būt arhibīskapam Latvijas evaņģēliskajā luteriskajā baznīcā? Tas tiešām var nozīmēt vairākas lietas, bet es domāju, primāri tas nozīmē pārstāvēt baznīcu uz ārpusi un savukārt baznīcā iekšpusē būt tam, kas ir nomodā par mācību, lai tā būtu saskaņā ar mūsu ticības apliecības rakstiem un to, uz ko mūsu tēvi un mātes ir stāvējuši, un noteikti arī primāri rūpes par draudžu ganiem, jeb mācītājiem. Reizēm arhibīskapa amatu mēdz apzīmēt kā virsgana, bet ir gani, ir draudžu gani, kuriem tāpatās ir nepieciešams kādas rūpes un atbalsts un vadība un tam līdzīgi, tad tas būtu arhibīskapa pienākums. Par arhibīskapu mēs vēl noteikti vēlāk parunāsim, bet pirms mēs par bērnību runājam, tu nāc no Saldus. Jā. Un Saldus īstenībā, es nevajag pētīt to, no turienes nāk, tur arī ir kalpojis arhibīskaps Jānis Vanaks, Elijas Godiņš arī no turienes nāk. Ar ko tavuprāt tik īpaša ir pilsēta Saldus? Saldus ir skaista. Varbūt es teiktu, viena no skaistākajām Kurzemes pilsētām, kur jau ilgāku laiku ir bijušas dzīves draudzes, tāda prakse, ja tā var teikt. Tur ir divas draudzes luterāņi, ir arī citu konfesiju, bet divas luterāņu draudzes, kuras manā laikā viņi bija, Svētā Jāņa draudze bija ļoti aktīva. Šobrīd tur jau ilgāku laiku darbojās tāds Gregora kalpošanas skola, kurā sagatavo mūsu baznīcas lajus dažādām kalpošanām un darbībām. Jā. Un līdz ar to tur ir bieži koncentrējās gan lektori tur brauc, gan kādi cilvēki brauc tur mācīties. Līdz ar to tā varētu teikt tāds garīgs centrs, zināmā mērā Saldus noteikti, kad ir. Vēl viņi īpaši ar daudz citām lietām ir. Jā, tur netālu ražo druvas saldējumu un daudz citas labas lietas notiek Saldu. Tad mēs varam arī parunāt mazliet par tavu bērnību, bet mazliet, jo ir daudz vēl lietas, kuras es īstenībā gribētu iekļaut mūsu sarunā. Vai ir kāds uzreiz konkrēti pie mūsu garīguma tēmas, vai ir kāds mirklis, kuru tu bērnībā atceries, kad tu atceries kaut kādu garīgumu piedzīvojumu jau bērnībā? Jā, man bija viens draugs, Dzinters, kurš bija gadu vecāks bērnībā, un līdz ar to viņš bija daudzējādā ziņā daudz pieredzējušāks un gudrāks par mani. Un tad, piemēram, viņš bija kādā brīdī, es pat nezinu, no kurienes dzirdējis, kad Bībele ir tāda grāmata,
kāda, kas runā par nākotnes laikiem. Un tad viņš sacīja, ka drīz pasaulē būs gals. Un es jautāju, kāpēc? Tāpēc, ka tajā Bībeles grāmatā ir sacīts, ka tad, kad pie valdības, ja pie varas nāks vīrs ar ugunszīmes pieres, ka tad būs pasaules gals. Un es atceros toreiz mēs visi varējām paskatīties tā laika ziņās, un tur Mihails Gorbačovs bija priekšā, un tad man toreiz likās, es tagad kaut ko zinu, ko daudzi citi nezinu, kad būs pasaules gals. Un ka kaut kā tam ir jāgatavojas, lai es pat nenojautu nemaz kā, bet toreiz tas bija tā man liekas, bija tāda viena pieskaršanās kaut kādam tādam, kaut kam mistiskam, kaut kam milzīgi lielam un noslēpumainam, bet būtībā, ar to arī lielā mērā tādi mani garīgie piedzīvojumi manā bērnībā beidzās, jo es nenāku no kristīgas ģimenes. Tas tikai aizsākās vēlāk. Bet tieši par ģimeni, varbūt to var pastāstīt, no kādas ģimenes tu nāci? Es nāku no jaukas ģimenes. Mana mamma man audzināja kopā ar manu brāli. Mans brālis ir vecāks par mani. Tad man vienmēr bija lielais brālis. Un tad bija mana mamma. Un tā, es no mūsu ģimenes pirmais iegāju baznīcā 18, 19 gadu vecumā. Un tad es ar savu ticības entuziasmu, man liekas, ka mammu gandrīz aizbaidīja no baznīcas. Tam bija kāds brīdis, kad viņa teica, par šo lūdzu vairs nerunājam. Un tad es pārgāju uz citu stratēģiju, tad es vienkārši par mammu lūdzu. Un tad pienāca viena diena, ka viņa teica, kad jums tur ir tās iesvētas mācības un tā. Un citiem vārdiem mamma kristījās un iesvētījās. Pirms viņa devās mūžībā, tad es zinu, ka viņa aizgāja kā cilvēks kristīts un ticīgs. Mēs tagad atrodamies Ģertrūdē un jau pārlecot daudzām tavas dzīves gadiem pāri, tu šeit sāki kalpot. Un mēs atrodamies pie šīs jaukās glezna, tā viņu var nosaukt. Sauksim par Kristus attēlu. Kristus attēls, varbūt. Un viņš atrodas tie, kas ir bijuši šajā baznīcā. Tie viņu var atrast pagrabā. Un varbūt tu vari pastāstīt par šo. Tā vēsture šim attēlam ir apmēram gandrīz vai 25 gadi. Es biju apprecējies ar savu sievu Ievu. Mums bija piedzimis pirmais dēls, un es pavisam nesen biju iesācis kalpot vecā Ģertrūdē. Šeit tās telpas izskatījās pavisam citādākas. Bet, ja nemaldos, toreiz bija kaut kas nokrāsotas sienas un ielikta grīda bija. Un tad Ievai bija tā sajūta, ka šai telpā vajadzētu kaut kādu centru. Tā nav vienkārši tāda liela balta halle, bet ka tur ir kaut kāds centrs, kā dievnamā ir altārs, bet ka te būtu kaut kāds centrs. Un tad viņi man neteica, kas ir par lietu, bet vienkārši kādā pēcpazienā teica, ka viņiem vajadzētu pāris stundas. Man liekas, viņi divreiz tā lūdza. Un tad es vienu dienu atnāku uz šo pagrabiņu, uz Varburgas zāli un ieraugu, ka mums ir centrs. Un man liekas, ka ļoti skaists centrs. Tas ir ņemts no Turīnas līķaut tā attēla, bet viņš ir, protams, ir nedaudz veidots, pārveidots. Bet šeit ienākot ir tā sajūta, ka tu pirmkārt apzinies, ka tu esi baznīcā, otrkārt, kad stāsts ir par Jēzu. Man liekas, tas ir tas, ap ko mēs mācāmies centrēt mūsu dzīvi, jo dabiski, man liekas, mēs centrējamies visu ap sevi un ap savām problēmām. Atgādinājums, ka tu esi Jēzus klātbūtnē, un ka tas var būt tavs dzīves centrs. Un tā tas ilgu laiku šeit ir kalpojis, un es esmu redzējis, ka bieži cilvēki skatās un citreiz lūdzās un citreiz fotografējās. Bet mazliet tomēr pirms kalpošanas Ģertrūdē, kā tu nonāci līdz, tu kļuvi par kristieti, un kā tu nonāci līdz tam, ka tu pēkšņi, es būšu mācītājs? Tas noteikti nebija pēkšņi, tas absolūti nebija pēkšņi. Bet savukārt bija diezgan ātri bija tas brīdis no manām iesvētībām un kristībām līdz tam brīdim, kad es pirmoreiz iedomājos, bet kā būtu, ja būtu. Un tad es
domāju, es nesteigšos ar tādu domu. Tas ir tāds nopietnas lēmums. Es tajā laikā studēju Policijas akadēmijā. Un īsi sakot, es nolēmu, ka es turpināšu studijas un iešu tādu iekšēju izvērtes, tādu iedziļināšos, apsvēršu to jautājumu labu un mēģināšu kaut kā saklausīt tajā Dievu gribu. Diemžēl man tiešām, lai kā es pūlējos, Dievs, kā teikt, balsī no augšas nerunāja uz mani, lai tas ir bija ilgāks laika posms, ka es kaut ko cerēju, varbūt kādu tādu skaidru zīmi saņemt. Bet kopumā kaut kur tas bija gadu, kad es vien mirklis aktīvi arī iesaistoties paralēli mācībām draudzes dzīvē. Es vienkārši redzēju, ka tā ir vieta, kas man dod piepildījumu, kas man dod dzīvību. Viss, ko es daru tur, man dod kaut kādu gandarījumu. Man gribās tajā vairāk būt iekšā. Un savukārt viss, kas saistījās ar tā laika, tādu manu profesionālo darbu, varbūt vairāk ar jurisprudences saistībā, ka tas es jūtu, ka tas ir darbs, pienākums, kas ir jāizdara. Un tad es sapratu. Es domāju, kur es gribu savu dzīvi, kam es gribu veltīt savu dzīvi. Un tajā mirklī tā atbilde bija diezgan skaidra, ka tas ir tas virziens. Tad jau tālāk bija teoloģijas studijas jaundibinātajā Lutera akadēmijā, kas uzsāka 1. gadu savu darbu. Un tad jau tālāk kalpošana. Lutera akadēmija tagad vēl joprojām pastāv? Jā, kā tev vajadzētu to zināt, kā labam Lutera akadēmijas studentam, jā. Bet varbūt kāds cilvēks nezina īsi par Lutera akadēmiju. Lutera akadēmijas sākotnējais mērķis bija galvenokārt sagatavot mācītājus. Ja tā var teikt, baznīcai pašai uzņemties atbildību par nākamo mācītāju sagatavošanu. Pirms tam to darīja dažādās vietās, līdz ar to bija dažādas traumas un ietekmes, caur kurām tie cilvēki ienāca baznīcā. Bet likās, ka izglītot savus nākošos mācītājus, tas ir ļoti svarīgs baznīcas uzdevums. Un ar to mērķi Lutera akadēmija tapa dibināta. Bet laikam ejot vairāk uz priekšu, tas kļuva arī par tādu centru, kur arī, mēs sakam, lai ne tie cilvēki, kas obligāti pretendē kļūt par mācītājiem, var iegūt teoloģisko izglītību, var padziļināt savu zināšanas par svētajiem rakstiem, par Bībeli, par dogmatiku, par dažādiem jautājumiem, ētikas jautājumiem un citiem praktiskus tādus arī kalpošanas jautājumiem. Jo, protams, baznīcā kaut ko dara un kalpo ne tikai mācītāju. Jo vairāk draudzes cilvēki ir izglītoti, jo labāk viņi to var darīt. Mazliet atpakaļ pie tā, kā tu kļuvi par mācītāju. Vai tu atceries savu pirmo dievkalpojumu, savu pirmo sprediķi? Jā, es to atceros. Savu pirmo dievkalpojumu, kur es pilnībā vadīju tos. Es atceros arī savu pirmo sprediķi, kas bija Saldus Svētā Jāņa draudzē, bet varbūt tas spilgtākais bija, ka bija jāvada pirmo dievkalpojumu Tukumā, jo tur mācītājiem Jānam Saulietim toreiz bija lausta kāja vai roka, kaut kas bija. Un tad es tur braucu uz turieni kopā ar mācītāju Kristu Kaldeņu, viņš man asistēja. Un tā bija, kad īpaši sprediķi es toreiz nopriecājos par mums luterāņiem, ka mēs sprediķojam no kanceles. Tur ir vairāk iemesli varbūt par to priecāties, bet viens ir tas, ka stāvot kancelē tev neredz ceļus. Un tajā dievkalpojumā es pirmo reizi pārliecinājos, ka tas nav tikai tāds izteiciens, ka ceļi var trīcēt. Tā, ka burtiski viņi patiešām var trīcēt. Bet to neviens neredzēja. Es domāju. Bet tā ir spilgta atmiņa. Kad tu esi piepieši, tu esi tajā pusē. Tu esi vienmēr bijis šai pusē. Tu skatījies uz altāru, tu skatījies uz mācītājiem. Tagad tu esi tajā pusē. Un tu runā uz draudzi, un tu dari kaut ko Kristus vārdā, tu dari pārstāvot Kristu. Tā ir tāda ļoti, ļoti īpaša pieredze. Mans nākamais jautājums tieši šajā sakarā. Vai ir kāda atšķirība, un ja ir, tad kāda atšķirība ir starp vienkārši ticīgo cilvēku un mācītāju? Mācītājs ir cilvēks, kurš ir saklausījis Dieva aicinājumu, veltīt savu dzīvi vārda sludināšanai, tam, lai izdalītu sakramentus, lai rūpētos par cilvēkiem draudzē, lai sagatavotu cilvēkus draudzē, savukārt liecībai tālāk pasaulē.
Citādāk es nezinu, kādas tādas atšķirības vajadzētu īpaši vilkt. Mācītājiem vajadzētu būt ticīgam, bet varbūt arī tas nemācītājs, es ceru, arī varētu būt ticīgs. Mācītājs dara labu kalpošanu, bet luteriskā baznīcas izpratnē, piemēram, arī citi aicinājumi uz citiem darbiem, citās profesijās, ja tā var teikt, Dievu priekšā nav mazāk būtiski vai svarīgi. Līdz ar to man grūti kaut kādas citas atšķirības iezīmēt. Noteikti galvenokārt ir tas aicinājums, ko es saklausījis, ir tas cilvēks, kas ir atsaucies būt par mācītāju. Kā tu nonāci Ģertrūdes baznīcā? Jā, pēc studiju beigšanas es kādu laiku tur biju kā tāds vikārs, kas pabraukāja apkārt, tur aizvietoja kādus mācītājus. Ko nozīmē vikārs? Tas nozīmē, ka bez tādas pastāvīgas kalpošanas vietas, kur tev var kāds lūgt aizbraukt uz vienu dievkalpojumu vietu šajā svētdienā, un citā tu dodies varbūt pavisam uz citu Latvijas malu novadīt dievkalpojumu. Tas nebija pārāk ilgs laiks, bet tad es atceros, bija zvans. Bija zvans no tā laika baznīcas konsistorijas, jeb virsvaldes, un kāds mīļš cilvēks man sacīja, Rinaldi, es tevi apsveicu. Šodien bija kāda tur sēde vai kas tur, un tu esi nozīmēts kalpot Rīgas Vecā Svētā Ģertrūdes baznīcā. Un es tajā mirklī smagi nopūtos. Es nezinu, vai pie sevis vai telefonā to varēja dzirdēt vai nē, jo mani sapņi sabruka. Es vēl kaut kā iekšēji klusu cerēju, ka varbūt mans ceļš varētu vēst atpakaļ uz Saldu, no kurienes es nāku, un tur tā dzīvā un aktīvā draudze, kāda tā bija. Un šeit tas toreiz bija pavisam citādāk. Bet tā, ja tad pašam būtu jāizvēlās, es nebūtu šo vietu izvēlējies. Bet tādā veidā caur arhibīskapu un viņa palīgiem Dievs man izvēlēja šai vietai. Un šodien es, protams, to nenožēloju. Kas bija tie lielākie izaicinājumi, varbūt, ko tu atceries, kas bija pats pašā sākumā? Kas bija tāds izaicinājums, ar ko tev nācās tikt galā? Tas bija laiks, kad mēs bijām divi tuvi draugi ar mācītāju Kristu Kalniņu, un viņš bija nosūtīts kalpot Cēsu Svētā Jāņa baznīcā. Un tur viņš iegāja kā vienīgais mācītājs, un tur sāka ļoti aktīvi darboties un visādas reformas taisīt un tam līdzīgi. Un ienākot šeit, es kalpoju kopā ar manu kolēģi, ilgadēju mācītāju Romānu Skuju, kuru mēs pavisam nesen, 100 gadu vecumā, pavadījām mūžībā. Un es ar viņu nokalpoju kopā diezgan ilgu laiku, un es to nevarēju nekādas reformas beigās taisīt. Savā tajā jaunības deksmē un sajūtās, ka es zinu no tās Saldas draudzes atnākot uz šejien, kā lietām vajadzētu. Pirmkārt, daudz kas nebija, ar ko to visu varētu darīt, bet ja arī būtu, tad vienkārši daudz ko nevarēja darīt. Un es atceros, es gāju pie mācītāju un stāstīju, un šajā gadā tas es tur kāds 10 reizes runāju un sapratu, ka nebūs, bet nākošā gadā runājot, tur jau kaut kas cerības parādās. 3. gadā varēja varbūt kaut kas arī notikt. Tas bija grūti, jo tev gribās ātri darīt, un es domāju, tajā bija ļoti liela žēlastība, jo es pirmkārt iemācījos labi lietas, tā kā saprast patiešām, kāpēc tas ir svarīgi. Un tad ar kaut kādu noturību tās lietas darīt un pamatot. Un tā. Man liekas, ka tas un arī es mācījos kaut kādā ziņā arī paklausību. Kas tad ir tās lietas, kuras tu esi ieguvis praktiskā nozīmē šeit kalpojot 25 gadi, ja ir jā, kā mācītājiem 24, bet es kā mirklīt biju šeit kā evaņģēlists, mēs esam kopā 25 gadus. Raimond, ir grūti uzskatīt, ko es esmu ieguvis. Es varu sacīt, šodien šeit sēžot, pirms dažas dienas pirms mana pēdējā dievkalpojuma šeit kā mācītājiem, es varu teikt, ka lielā mērā tas, kas es esmu, kāds es esmu, ir pateicoties, mēs varētu teikt, Dievam pateicoties, bet caur ko Dievs visvairāk darbojās? Caur manu ģimeni un caur šo ģimeni šeit, Ģertrūdē.
Un tās ir neskaitāmas draudzības, attiecības, iespējas būt blakus cilvēkiem, tādos viņu dzīves nozīmīgākajos brīžos, smagās krīzēs, kalnu virsotnes brīžos, kad viņi piedzīvo kaut ko skaistu, ka tu esi blakus tajā. Un tad kopīgi vienkārši es esmu baudījis, manuprāt, šeit arī milzīgi tāda cilvēku uzticība, kad cilvēki ir bijuši gatavi uzticēties kādiem aicinājumiem, kopā doties kaut ko darīt. Vai tā ir zupas virtuve, vai tā ir cietuma alfa, vai tas ir vēl kādas citas lietas, kur varētu teikt, varētu arī nedarīt. Mēs tikai nosvinēsim dievkalpojumu. Un tas ir šo draudzi veidojis tādu, man liekas, dzīvu, dāsnu, uz attiecībām vērstu un viņi ir augusi. Tas ir vēl viena tāda žēlastība, kad es esmu varējis būt blakus šādā vienā izaugsmes stāstā, būt iesaistīts kaut kādā ziņā tā izaugsmes stāstā skaisti. Tagad ir noslēdzies šis posms, kas izklausās ļoti tiešām skaists, un ar kādām sajūtām tu dodies nākamajā posmā? Es varētu, protams, aprakstīt, kā es to domāju, bet es gribu... Man ļoti interesēts, kāds te būtu sajūtas. Protams, ka es daudz mierīgāks, pārliecinošāks justos, ja man kalpošana vienkārši šeit turpinātos, kur liekas, ka lielā mērā lietas ir uz sliedēm un lietas kustās uz priekšu. Man liekas skaisti redzēt, kad arī var just, ka kaut kāds izaugsmes stāsts turpinās. Bet skatoties uz priekšu, protams, tur ir kaut kāda nedrošība un nezināmais ļoti daudz un tā, bet arī iespējas. Un tad es tagad varbūt šīs sarunas arī kontekstā, domāju, atceroties, kā tas bija pirms 25 gadiem, es arī te ienācu bez gatavām atbildēm, ko un kā darīt. Man nebija daudz kur skaidrība, daudz kur bija nedrošība, vai kā izdosies, neizdosies. Tādā ziņā varbūt es esmu veselīgā vietā, tādā garīgā nozīmē veselīgā vietā, kur tu jūties tāds atkarīgs no Dieva, un kur tu saproti, ka tev ir jāklausās, jābūt vērīgam, drosmīgam, kaut kur atsaukties un iet tur, kur tev rādīs. Bez tādas lielas iekšējas pašpārliecinātības katrā ziņā šobrīd. Var noprast, ka ļoti mīļi un tuvu, protams, loģiski tev ir šī draudze. Vai ir kāds īpašs veids, kā jūs izteiksiet viens otram pateicību par šo ilgo kalpošanu kopā? Varbūt kāds dievkalpojums īpašs, svinīgs vai es nezinu. Es pieminēju, ka būs viens dievkalpojums, ar kuru es noslēdzu šo kalpošanu tādā mācītāja statusā, bet es domāju, tas īpašais veids, kā mēs pateiksim paldies par mūsu kopīgo pieredzi, ir mūsu draudzība, kas turpināsies. Es domāju, viņa ir izveidojusies ir tāda, kur mēs paliksim draugi un mēs daudz ko arī kopīgi turpināsim darīt un citu atbalstīt. Man liekas, tas ir visīpašākais veids, kā pateikt paldies par to, kas jau ir noticis. Vai tas, ka tu tagad kalposi kā arhibīskaps, vai tas tev liekas iespēju kādreiz arī vienkārši novadīt kādu dievkalpojumu, kā tas strādā? Es tā domāju, ka es kā arhibīskaps, ja es gribētu, es varētu jebkurā brīdī nākt un teikt, ka es gribu novadīt dievkalpojumu. Skaidrs, ka praksē tā tas nebūs iespējams, bet un es arī negribu īpaši kaut kā te maisīties pa vidu. Draudzēji jādodās tālāk uz priekšu savu ganu vadībā, bet es noteikti kaut kad būšu, piemēram, viena mana cerība ir tad, kad beigsies lielie remonta darbi, kas šodien ir uzsākti, un kad baznīca atkal atvērs vaļā dievkalpojumiem, tad es ceru, ka es varēšu būt klātesošs. Tas ir arī interesanti, ka šeit reāli fiziski arī notiek pārmaiņas. Ne tikai draudzē pārmaiņas, bet arī fiziski notiek pārmaiņas un augšā. Es vakar staigāju pa augšu, un es domāju, es 25 gadus esmu šeit, un es nekad neko tādu neesmu redzējis. Tādu ģertrūdu es neesmu redzējis. Un tas notiek taisni brīdī, kad es dodos projām. Par kaut kādu dieva apredzību noteikti ir. Ķeroties klātā tam arhibīskapa amatam, kādi ir pirmie, un vai vispār ir, kādi ir tie pirmie punkti, kam tu ķersies klātā, stājoties amatā?
Es priekš sevis esmu sapratis, ka tās manas prioritātes ir atbalstīt mācītājus un darboties kopā ar mācītājiem. Tas būtu viens, otrs palīdzēt savukārt viņiem kaut kā motivēt, atbalstīt, sagatavot draudzes cilvēkus tādai liecinošai dzīvei apkārt sabiedrībā ikdienā. Un, ja šīs ir divas tās aktuālākās lietas, es parasti vēl mēdzu sacīt varbūt ar uzsvaru arī tieši arī uz ģimenēm, bērniem un jauniešiem, īpaši viņiem dodot tādu atbalstu, tad es teiktu, tā atslēga cilvēki joprojām ir tieši garīdznieki un mācītāji, draugi un gani. Mūsu baznīcas tādā uzbūvē mēs varētu sacīt daudz, kas ir atkarīgs, tā kā varētu teikt, vai viņi ar savu kalpošanu daudz ko var ietekmēt un ietekmē. Un acīm redzot, lai es kaut kā viņus labāk varētu atbalstīt, tas pirmais ir tas, ka tu klausies viņos, un tā es ceru tuvākajā laikā vienkārši vairāk pabraukāt apkārt, satikties, pavadīt laiku, klausīties, kopīgi domāt, skatīties, ko mēs un kā mēs varam darīt labāk. Tā būtu tāda lieta, ko es gribētu sākt. Vai ir vispār, tu jau man minēji, ka ir nezināmais priekšā, vai ir satraukums ejot iekšā tajā amatā, un kas ir tas, kādā veidā tu tiec ar to galā, tieši ar to satraukumu iekšēju? Ir mirkļi, kad es ar to tieku galā, ir mirkļi, kad netieku galā. Un tad, kad tieku galā, tad laikam ar to vairāk tiek Kristus galā, jo ko es esmu tā pamanījis? Tad, kad kaut kā es pazaudēju to fokusu, ka tā ir Kristus kalpošana primāri un vispirms. Un ka es esmu ieaicināts ar viņu kopā to darīt. Tad, manuprāt, un bieži mēs vispār cilvēki, tādā brīdī ticīgi cilvēki, paņemam uz sevi kaut kādas nastas, atbildības, kas īsti nav mūsu nastas vai mūsu atbildība. Un tad ir smagi, un tad ir grūti, un tad ir satraukums, un tad ir visādas citas lietas. Un tā. Un tad ir labi, kad vai nu tā ir tava lūkšanas prakse vai kaut kas cits, vai tas ir dievkalpojums, kur tu svin un iekšēji jūti, ka tu atkal pagriezies tajā uzticībā Dievam, jeb uzticībā Jēzum. Tā kopumā sakot, tad, kad es tieku ar to galā, tad tas noteikti tā, bet reizēm ir tā, ka es to fokusu pazaudēju, un tad ir uztraukums, un tā. Tā tas ir. Ļoti, šis jautājums varbūt jau ir izskanējis kaut kur, bet ļoti aktuāls, un tas noteikti skar to baznīcu tālāk. Vienkārši man arī personīgi ir vēlme saprast par to sieviešu jautājumu. Kādēļ sievietes nevar tikt ieceltas mācītāja amatā? Un vai šis jautājums tavā kalpošanā varētu vispār tikt pārskatīts? Tas iemesls ir Bībele. Ja mēs skatāmies vienkārši Bībelē, vai mēs redzētu, kāpēc sievietes nevar, vai mēs redzam pamatojumu, kāpēc sievietes Bībelē varētu tapt iecelt šajā kalpošanā. Mēs redzam Kristu, kurš kalpo un kurš savu kalpošanu uztic saviem 11 mācekļiem. Tas ir bijis veids, kā baznīca ir turpinājusi to arī praktizēt cauri gadsimtiem. Mēs, protams, redzam, ka varbūt tur pēdējo pāru desmitu gadu laikā ir arī citi veidi, kā tiek interpretētas atsevišķas Bībeles raksta vietas, un tādā veidā tā sieviešu ordinācija tiek atvērtas tai praksē durvis. Bet vēsturiski tā tas nav bijis. Un arī mūsu baznīcā tas veids, kā mēs lūkojamies uz rakstiem, ir tādā veidā, varētu sacīt, diezgan tiešā veidā. Mēs neredzam, mēs redzam, ka Kristus kā vīrietis īstenoja šo kalpošanu, un tad viņš to uzticēja saviem mācekļiem, lai viņi to turpina darīt. Tāpat laikā vienmēr tas fokus patiešām mums ir uz ordināciju.
Bet mēs redzam sievietes Jēzus sekotāju vidū, un man grūti iztēloties jauno derību, ja viņas tur nebūtu. Tad tur daudz kas skaists un svarīgs trūkt, un tāpatās arī šodien. Ja sieviete nebūtu ar savu kalpošanu, ar savām dāvanām baznīcas daļa, tad tā baznīca būtu ļoti, ļoti citādāka. Un es domāju, sievietes šodien kalpo baznīcā, un es gribētu ļoti, ka mums varētu attīstīties arī tas, ka sievietes var kalpot, ja tā var teikt, dažādos baznīcas atzītos amatos. Un ne kā katehēti, draudzes pedagogi vai kā diakoneses, vairāk tādu sociālo kalpošanu un tam līdzīgi. Tas var būt dažādi. Un tas ir svarīgi, manuprāt. Tāpēc, ka mēs to redzam. To mēs savukārt redzam ap Jēzu jau viņa dzīves laikā un arī vēlāk pirmajā, jeb agrīnajā baznīcā, kas aprakstīta apustuļu darbos. Bet kā tu domā, kādēļ vispār šāds jautājums paceļas? Kas ir tas, kas šo jautājumu ir? Varbūt tā viena lieta, noteikti, ka tam ir daudz iemeslu, bet tā viena lieta ir, ka mēs šodien ļoti daudz ko skatāmies uz tādu vienlīdzības prizmu no tā, kad visiem ir jābūt vienādām tiesībām. Un, ja mēs skatāmies no tādas tiesību viedokļa, tad tiešām mēs teiktu, no tā tad ir netaisnība, un netaisnība ir jānovērš un tam līdzīgi. Bet tas, vai arī, kad mēs bieži cilvēki saka, vaicā, vai tiešām sievietes būtu sliktākas, tāpēc, ka viņām tur kādas kvalitātes trūkt vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Arī tai virzienā, ja mēs ietu, tad mēs tur nebūtu nekāda skaidrība. Ja skaidrība būtu tāda, ka noteikti sievietēm ir daudzas dāvanas, kas arī var noderēt arī tādā pastorālā kalpošanā, bet kā jau es sacīju, tas pamats, jeb tā mēraukla ir tas, uz ko mēs balstam visu savu ticību, uz Dieva atklāsmu svētajos rakstos. Par to, kāpēc kristieši un vai vispār kristieši nosoda cilvēkus ar citu seksuālo orientāciju un kāda būtu pareiza kristieša attieksme pret šiem cilvēkiem un vispār pret šo tēmu? Es dzirdēju to vārdu nosoda. Cik es saprotu svētos rakstus, kad mums nebūtu jābūt tiem, kas soda kādu. Mēs, protams, varam izšķirt, kas ir pieņemams un kas nav pieņemams, kas labs un kas ir nelabs, tā kā Dieva vārda gaismā, kas ir atbalstāms un svētējams un kas tāds nav, bet sodīt laikam mums nevajag. Kā teikt, grēkam ir, ja tādām lietām ir kaut kādas sekas tāpatās mūsu dzīvē, un tās atstāsim, tad es teiktu, Dieva ziņā mums nav neviens jāsoda. Pareiza attieksme. Tas, ko es esmu vienmēr teicis, ka man liekas, katram cilvēkam baznīcā ir jābūt vietai. Un mēs varam dažādi mūsu dzīvē cīnīties ar dažādām lietām, un varbūt tieši tāpēc, ka mums katram ir lietas, ar ko mums ir jācīnās, kuras mums ir jāpāraug, kur mums kaut kur jātop ciedinātiem. Tieši tāpēc mums jau ir vajadzīga tā baznīcas kopība. Un arī cilvēkiem ar dažādu seksuālu orientāciju, es domāju, tikpat būtiski, ka viņiem ir vieta, kur viņi var dzirdēt Dievu vārdu, ka viņiem ir vieta, kur viņi var piedzīvot attiecības, kur viņi var saņemt lūgšanas. Tas ir būtiski. Es nezinu, vai es atbildēju uz tavu jautājumu, bet... Tā ir tā cīņa un tā tēma, ka kristīgā pasaule cīnās par visām varītēm pret to netradicionālās orientācijas, pret visām tām kustībām oficiālajām, kuras tur ir, es nezinu, LGBT, vienalga. Vienkārši ir tāda cīņa, vai tā cīņa, vai viņai ir jēga, vai varbūt vienkārši jūs darat to, kas jums tur viss notiek. Kāpēc ir tā cīņa? Tas ir tas jautājums. Es domāju, ka svarīgi varbūt ir, ka tas baznīcas viedoklis ir skaidrs un ka tas ir pamatots.
manuprāt, mūsu baznīcā viņš ir diezgan skaidrs un acīm redzams. Tāpēc, manuprāt, mums nevajag nepārtraukt sacīt, ka mēs esam pret to. Tā varbūt mums biežāk ir jārunā par to, par ko mēs esam. Un mums ir jāpraktizē. Mums ir jāskatās, kā mēs varam arī šiem cilvēkiem mūsu vidū kalpot. Tā kā es domāju, tas tēls, ka baznīca ir pret, lielā mērā tiek kaut kā arī kultivēts mūsu sabiedrībā, kad galvenokārt, ja kaut ko runā par baznīcu, tad pret ko viņi ir. Tā man kā mācītājiem šeit, tā bija tāda, var teikt, mazākā manas ikdienas sastāvdaļa. Man visvairāk bija par ko es esmu. Es esmu par cilvēkiem, par dažādām lietām, kur mēs ejam un kaut ko daram. Un mēs varētu teikt, ceļam kaut ko šajā sabiedrībā labu. Kaut ko no Dieva valstības mēģinam atklāt un ienest, ko mēs paši esam piedzīvojuši, ar to dalīties. Par to vajadzētu būt pār galvenokārt. Protams, šajā amatā man noteikti biežāk nākās to pravietisko balsi kaut kā izteikt un arī runāt par to, pret ko mēs esam. Bet arī tad, kad baznīca kādreiz saka kaut kam pret, tas nozīmē, ka viņi vienlaicīgi iestājās arī pār kaut ko. Un tad, kad es aicinu, kad cilvēki dzird kādreiz, ka baznīca kaut ko izsaka pret, kad mēs uzdot jautājumu, bet ko tajā mirklī baznīca grib sargāt? Kas ir tās vērtības? Tad, man liekas, tas varbūt arī tiks uztverts kaut kā sabalansētāk. Šī gadījumā, kas tas ir? Ja ir pret netradicionālās orientācijas to jēgu, tad par ko? Es domāju, mēs šajā gadījumā esam par to, ka mums ir svarīgi, ka mēs kādas lietas, kas rakstos tiek uzrādītas kā nepieņemams un kā grēks, ka mēs viņam nepadodamies, ja mēs nenoticam, kad šai pasaulē nav nekas, kas varētu mums palīdzēt viņus pāraugt, ka mēs nepieņemam tās kā tādu spriedumu priekš sevis. Un mēs esam vēl par to arī, lai cilvēkam palīdzētu sastapties ar Dievu un būt šajās attiecībās ar Dievu. Tas būtu tas galvenais, varbūt arī baznīcas aicinājums. Palīdzēt cilvēkam dzīvot ar Dievu. Jo, ja mēs runājam par kaut kādām pārmaiņām, ne tikai šādu, piemēram, homoseksuālu cilvēku gadījumā, par kādām pārmaiņām iekšējām, par visam mums ir nepieciešams iekšējas pārmaiņas, tad, protams, ka mēs sakam, Dievs ir tas, kas viņus inicē, un Dievs ir tas, kas mūsos viņus var īstenot. Mēs tur sadarbojamies, mēs tur esam kaut kā iesaistīti, bet tā cerība nesakņojās tik daudz mūsos, cik viņā, kam mēs ticam. Par garīgumu runājot, ko tu vispār saproti ar vārdu garīgums? Jo tagad tas vārds ir ļoti daudz īstenībā. Viņš tiek izmantots, bet ko tu saproti ar vārdu garīgums? Jā, tas patiešām ir vārds, kurš zem kā šodien var palikt jebko, tāpēc, es domāju, ir tādi jēdzieni, un šis ir viens no tiem jēdzieniem, ko tad, kad mēs par viņiem runājam, ir vērts paprasīt otram cilvēkam, ko tu īsti to saproti. Un manā gadījumā es to neredzu kā kaut ko tādu, kur tādu manas pašizaugsmes kādu jautājumu, kur es esmu centrā, kur es kaut ko tagad mēģinu kādai savai personības daļai, manam garam kaut ko labvēlīgu darīt, bet vairāk, es teiktu, kristīgā gadījumā garīgums ir tāds, kur tā persona centrālā, mēs sakam, ir svētais gars, kur gars darbojās. Būt atvērtam, būt atsaucīgam, būt tur, kur gars ir apsolījis darboties. To es sauktu par garīgu dzīvi. Un ļaut garam mani veidot, ļaut Dievam mani veidot. Par to es sauktu par kristīgu garīgumu. Mūsdienu cilvēks ir tomēr tendēts uz meklējumu šo, tad jautājums, kā viņš var nonākt līdz tam, kā viņš var to realizēt. Tas, kurš nav saistīts ar baznīcu, kā viņš var to realizēt, kā viņš var saprast, kāds darbs, kas viņam ir jādara, ir praktisks kaut kādas lietas.
tās pamatlietas, ko varētu sacīt, ko mēs redzam, kas ir tie, mēs baznīcā mēdzam lietot tādu jēdzienu žēlastības līdzekļi, kur tad, kad Dievs ir apsolījis, kad viņš caur tiem darbosies. Ja, tad pirmkārt tas ir Dieva vārds, ja tie ir svētie raksti, tā ir Bībele. Ja es atveru un lasu Bībeli, pat ja es viņā daudz ko nesaprotu, tajā mirklī es esmu saskarsmē ar Dieva garu. Tur notiek, Dieva gars manī darbojas, un tas varbūt ir garš process, kas man ir priekšā, bet tas process ir sācies. Tas ir viens veids, kad es atveru svētos rakstus. Cits veids ir tad, kad es lūdzu Dievu, tad, kad es vēršos savu lūgšanu pie Dieva. Lūgšanas varbūt izpausties ļoti dažādas, kādas viņas tur vai vārdos, vai klusumā, viņas varbūt dažādi, bet kad es esmu Dieva priekšā lūgšanā. Nu, un noteikti tas varbūt ir tāds specifiskāks vārds, ko mēs baznīcā mēdzam saukt par sakramentiem. Tas ir vēl viens Dieva žēlastības līdzeklis, jeb caur ko Dievs darbojās. Ir kristība notikums, kur Dievs mūs garīgi ļauj piedzimt garīgā nozīmē. Un tas ir svētais vakarēdiens, kur mēs sakam, mēs saņemam, mēs uzņemam pašu Kristu sevī maizes un vīna zīmēs. Nu, tie varētu būt tādi centrālie kanāli, ko mēs baznīcā sakam, ko Dievs pats ir apsolījis savu darbu, savu klātbūtni tajā. Kad tu pabeidzi kalpošanu, kad tevi ievēlēja amatā, tu biji uz 30 dienām aizbraucis prom. Vai tu vari pastāstīt, uz kuriem tu biji aizbraucis? Ko tu dari? Es biju aizbraucis uz Svētā Ignācija vingrinājumiem. Mūsu baznīcā tie tiek jau kādu laiku praktizēti un ir apliecinājuši sevi kā tādu vienu veidu, vienu veidu, kā cilvēks var pavadīt tādu nošķirtu laiku, kvalitatīvu laiku Dievu priekšā, saglabājot to fokusu uz viņu, to iekšējo pievērstību viņam. Nu, tas bija mans arī mērķis, varētu teikt, ka arī kaut kā pēdējā gada visu tādu dinamikas ietekmē. Es nevienu mirkli nešaubījos par to, ka Dievs ir ar mani, bet kad es jūtu, ka es kaut kā neesmu tik jūtīgs, uztverošs, un es kaut kā tā mana paļāvība, ka es esmu ar Dievu, tā varbūt nav vairs tik izteikti. Man likās, ka man ir svarīgi pirms šīs jaunās kalpošanas uzsākšanas, ka man ir šāds laiks, lai es nejūtos, ka es tur ieeju tagad kā tāds, kurš pats kaut ko dara, bet kad es varu iet ar apziņu, ka es to daru kopā ar Kristu, kurš man tajā ir aicinājis. Nu jā, tas bija tas mērķis, kāpēc es devos. Vai tas bija klusums? Fons ir klusums. Lielā mērā tas fons ir klusums. Ārēji nevienmēr tas tiek tā 100% ir iespējams izpildīt. Dienas ritmā galvenokārt tātad ir tādas apceres, svēto rakstu apceres. Un vienlaicīgi arī viena saruna dienā ar kādu, kas iet tev līdzās, ja, ko tu vari reflektēt par to, kas tev ir notiek, un viņš var kādā veidā atbalstīt, lai tu tajā ceļā kaut kur nepazaudētu kaut to pašu fokusu uz Dievu un uz viņa žēlastību. Un tad katru dienu ir dievkalpojums. Jā, tas ir tāds iekšējais ritms, kas šajos vingrinājumos tiek praktizēts. Bet vai to var salīdzināt ar kaut kādu meditāciju? Tagad mūsdienās ļoti populārā, tāpat kā garīgums, tāpat meditācija, vienkārši kaut kāda klusēšana, domāšana par kaut ko. Vai to var ar to salīdzināt, vai ar ko tā atšķirās no meditācijas? Salīdzināt jau var jebko, bet tas, protams, ir... Te mēs esam atkal viena jautājuma, vārda priekšā līdzīgi kā garīgums. Ja, ko mēs saprotam ar vārdu meditācija? Tas ir viens vārds, kas atkal ir ļoti dažādi tiek saprasts baznīcas vēsturē, ja mēs skatāmies.
Un tad ir savu specifisku nozīmi viņam kā reizi taisn Ignācija vingrinājumos. Un, protams, varbūt šodien vairāk austrumu dažādu prakšu ietekmē, tam atkal ir pilnīgi cita nozīme. Es varu pateikt, kā tas baznīcas vēsturē bijis saprasts ilgstoši. Jau sākot no vecās derības laika, ka tas nozīmē savu atgriezties savu pie kādas vēstījuma, pie kāda vārda, atsaukt to atmiņā atkal un atkal, lai tā vairs nav tikai kāda patiesība, bet ka tas ir kaut kas, kas atrod savu vietu lēnām arī mūsu sirdī, ka tas iedzīvinās mūsos. Līdz ar to tādā bībeliskā izpratnē meditācija ir vērsta uz Dievu, viņa vērsta uz kādu patiesību, ko Dievs apliecina, un ar to, lai šī patiesība, tā var teikt, kļūtu tāda, es citreiz to saku vārdu, internacionalizēta, tādā nozīmē, ka viņa kļūst man par iekšēju pieredzi, par manu iekšēju patiesību, tā var teikt. Savukārt, no tādā vairāk austrumu gadījumā meditācija ir saistīta ar prāta nomierināšanu vai sevis iztukšošanu. Tam varbūt ir vēl kāda cita mērķa, bet tur mēs varētu teikt tieši pretēji kaut kādu procesu. Ja tā vienā gadījumā tas ir kaut kas tāds diezgan aktīvs, un tam ir kaut kāds objekts, un tam ir saturs, tad otrā gadījumā tas mērķis ir būt kādreiz pasīvam, tur nav nekāds konkrēts objekts, un mērķis ir iztukšoties. Tā kā tur ir būtiska atšķirība. Kas to visu padara varbūt vēl sarežģītāk, ka, protams, arī kristīgā ticībā ir arī lūkšanas veidi, kas arī ir, ja tā var sacīt, no cilvēka puses pasīvi. Reizēm to mēdz apzīmēt kā kontemplatīvu lūkšanu, bet es pieņemu, ka mums šobrīd diez vai būs laika visus tos jēdzienus tā sīki izšķetināt šeit. Bet, ja runa ir par to, vai var salīdzināt Ignācija vingrinājumus ar meditāciju, tad es teiktu, tajā baznīciskā nozīmē, ko es sacīju, lai ar Ignācijas lieto vārdu kā reiz kontemplācija, lai viss būtu sarežģītāk, bet tādā baznīciskā nozīmē tur ir daudz meditācijas. Jā, tur ir Dieva vārda apceres, pārdomas par vārdu, mēģināšana ieiet tajā vārdā iekšā, piedzīvot šo vārdu. Un tādā nozīmē mēs varam teikt, jā, tas ir salīdzināms ar šādu meditāciju. Ko tu varētu pateikt par lūkšanām? Vienkārši cilvēks, kurš vienkārši ir meklējumā, un viņš vēl ir ļoti tālu no šādām lietām, dziļa garīguma. Kādas vienkāršas lietas, kādā veidā cilvēks varētu lūgt, ko tu iesaki, kā mācītājs, kad cilvēks reiz ir atnācis par neko nesaprot. Kas ir tas, ko varētu ieteikt, ar ko varētu sākt? Es gribu nomierināt arī cilvēkus tādā nozīmē, ka jēdziens dziļš garīgums, kas tas tāds ir. Jo, manuprāt, tā dinamika, un arī tieši par lūkšanu domājot, ka ja mēs vispār varam runāt par kaut kādu lūkšanas tādu dinamiku, kā tā attīstās, tad viņa neiet uz aizvien sarežģītāk, un beigās kaut kas ir tik komplicēts. Tieši otrādi lūkšana visbiežāk cilvēku garīgā ceļā kļūst aizvien vienkāršāk un vienkāršāk un vienkāršāk. Un tas varbūt pat ir tāds, kaut kā varētu teikt, tāda autentiskuma kritērijas, ja viņi kļūst vienkāršāk. Varbūt tad vēl viens ieteikums par to, ko tu runāji. Es teiktu, mums ir katram cilvēkam būtu labi lūgt tā, kā viņš var, vai viņa var, un necensties lūgt tā, kā nevar. Mēs parasti kaut kur esam kaut ko dzirdējuši par to. Par dziļu garīgumu mēs esam dzirdējuši. Un tad mēs domājam, vai nu es kaut kā tā mēģinu, vai nu es vispār nemēģinu. Tas skaistais ir, ka mēs varam ar Dievu, kā viņa radīti bērni, kā viņa radības, vēl vairāk kā viņa bērni, mēs varam runāt arī kā bērni ar viņu. Mums nav obligāti, labi, mums ir dots mūsu tēvs lūkšanas piemērs, ko starp citu, ko mēs varam vienmēr skaitīt, kā varētu teikt, lūkšana, kas ir skaista un dziļa lūkšana, pie kuras vienmēr mēs varam vērsties. Bet mēs varam arī vienkārši sarunāties ar Dievu. Un mums nav jāšaubās, kad Dievs tajā mirklī teikt,
kaut kas te nav pietiekami komplicēts, vai tu ne tā iesāki, vai tu ne tā pabeidzi, vai vēl kaut kā tam līdzīgi. Tāds pamatu princips, es teiktu, ar lūkšanu ir tā, kad mēs lūkšanu mācamies lūdzot. Sāc lūgt. Un tu redzēsi, ka tas Dieva garš lēnām tev vedīs aizvien tālāk tajā pieredzē. Varbūt paies laiks, un tu skatīsies uz savu sākotnējo to, ka tur kaut kas būs pamainījies. Tas vairs nebūs tā, kā tas bija. Bet arī tu tos cienīsi un godāsi to sākumu. Pirms mēs ejam pie fināla jautājumiem, pēdējais. Ja jau cilvēks pats, pieņemsim, ir garīgs, kā ar tas vārds, viņš lūdz un cenšas iedziļināties, cik viņš spēj un lasa Bībeli. Priekš kā viņam ir vajadzīga baznīca? Jā, Bībele ir būtībā rakstīta, lai viņu lasītu kopā. Viņa nav būtībā domāta pamatā kā tāda, ko mēs katrs individuāli lasām. Un tad arī interpretējam katrs pa savam. Bībele ir domāta, lai lasītu kopībā. To lasīja Izraēla tautas priekšā, to lasa baznīcā, dievkalpojumā. Un to arī skaidro. Tas neizslēdz, protams, iespēju, kad mēs pat iedrošinām cilvēkus arī lasīt Bībeli personīgi, bet svarīgi, ka mēs to lasām kopā ar baznīcu. Vēl viens, man liekas, būtisks aspekts ir tāds, ka draudze ir vieta, kur mēs varam mācīties izdzīvot to, ko mēs Bībelē izlasām. Labāk kā jebkur citur, ar visām saviem iegūmiem un ar saviem izaicinājumiem. Ja mēs tur varam lasīt, nesiet cits citu nastas, uzlūkojiet cits citu augstāk, piedodiet cits citam un tam līdzīgs daudz raksturvietas mēs varam lasīt un pēc tam vienatnē justies kā milzīgi, varbūt apmierināt ar sevi, kā mēs to visu piepildām. Tad atliek varbūt draudzē kārtīgi piedzīvot tādas tuvākas draudzības, lai šie vārdi visi iegūtu piepildu dzīvību un jēgu. Un tā, ka tu zini, ko nozīmē nest kādreiz savu brāli vai māsu ticībā, vai ko nozīmē piedot, tad, kad tev tiešām ir sāpējis un tam līdzīgi. Proti, vārds netiek lasīts tikai ar galvu, mēs lasām vārdu arī ar savu dzīvi, to izdzīvojot. Un tam draudze ir tā Dieva paredzētā kopības vieta, kur tam notika. Es noteikti varētu vēl turpināt daudz, bet varbūt, kad šeit liekam punktu, ja? Fināla jautājumi. Jā. Tātad īsi jautājumi ar atbildes, kā tu pats jūti. Vēsturiska persona, ar kuru labprāt padzerti kopā kafiju izņemot Jēzu. Es tā esmu kādreiz noteikti kaut kur arī dzēris kafiju šeit pie šīs, netālu no šīs bildes. Jā, es esmu domājis, ka būtu jauki kādreiz satikt Luteru un paprasīt viņa domas, kā viņš šodien redz lietas, kas notiek mums apkārt, un ko viņš sacītu šodienas cilvēkiem, ko viņš sacītu par šodienas baznīcu. Un tad ir vēl viens cilvēks, Oskars Šāberts, mācītājs, kur dēļ mēs esam šeit pagrabā Ģertrūdes, jo te vispār nebūtu pagrabs, ja nebūtu viņš. Un viņš bija tas, kas savā laikā Ģertrūdes draudz ļoti ar viņa klātbūtnē Ģertrūdes draudz ļoti uzplauka. Man būtu daudz visādi jautājumu un pieredzes, ko līdzdalīt mums abiem diviem, es domāju. Kas tev visvairāk nepatīk cilvēkā? Noteikti liekulība. Tas, ja kādreiz cilvēki saka vienu, dara otru, vai dara lietas tev aiz muguras kādreiz kaut kas tā. Ko tu visaugstāk vērtē cilvēkā? Tas ir pretējo, ka cilvēks ir uzticams. Un, tā ir skaista vērtība, ja tu zini, ka tev var cilvēkam blakus uzticēties. Varbūt tas reizēm var būt, ka tev arī saka kaut kādas lietas nepatīkamas, bet tu zini, ka tu vari uzticēties. Kāda būtu tava ideālā diena? Diena, kas ir ar Dievu kaut kā iesāka, un tad nav tā, ka tu nākošo reizi, kad par Dievu atceries ejot gulēt.
ka tu vari vakarā atskatoties uz dienu un teikt, šī diena ir nodzīvota kaut kā kopā ar Dievu klātbūtnē. Un pēdējais, ja tu sevi satiktu pirms 25 gadiem, ko tu sev patīk? Pirms 25 gadiem tas bija laiks, kad es uzsāku ģērbļodē kalpošanu, un ka man nesen bija izveidojusies ģimene. Jā. Es laikam sacītu, Dievs ir uzticams. Ar mums kopā bija Rināls Grāns. Paldies tev par tavu klātbūtni. Paldies. Liels paldies, ka tu skatījies mūsu interviju. Tagad ieraksti komentārā, kāda ir tava attieksme pret baznīcu kā institūciju. Un mēs lasām visus komentārus. Jā, paldies tev par tavu klātbūtni un tiekamies nākamajā raidījumā.